Nu, lūk, priekšā ir vēlēšanas kārtējās, un kas notiek pirms vēlēšanām? Lemberga zākās. Mani te de facto sagaidīja pie durvīm jau tur ir sacerēts jauns stāsts, vai ne, kuram nav nekā apakšā. Bijušais Ventspils domas priekšsēdētājs Aivars Lembergs šonedēļ prezentēja savu jaunāko grāmatu, kurā ar dokumentiem no krimināla lietas esot pierādījis, ka nav vainīgs. Grāmatu varētu sarakstīt arī par Ventspilī gadu desmitiem pastāvējušo kārtību, par ko raidījumos jau esam stāstījuši, ka uzņēmumu un valsts un pašvaldības institūcija nauda plūda uz dažādām Lemberga vadītām biedrībām. Tās nodrošināja viņam daudz lielākus ienākumus nekā likumā noteiktā domas priekšsēdētāja alga. Uzraugošām iestādēm šāda prakse šķita pieņemama. Līdz to izjauca ASV, ieliekot Lembergu un viņa vadītās biedrības sankciju sarakstā. Tagad par Ventspils brīvostas pārskaitījumiem vienai no biedrībām, Ventspils attīstības aģentūrai, izmeklēšanu sācis korupcijas novēršanas un apkarošanas birojas. No pirms pāris nedēļām pilsētas domas sēdē atklāja opozīcijas deputāts, ostas valdes loceklis Šķirts Valdis Kristovskis. Osta pilnvarojusi gatavot pierādījumus tiesību aizsardzības iestādēm. Tā summa ir iespaidīga. Tātad visas šīs darbības laikā pēc audita veikšanas brīvostas pārvalde ir noskaidrojusi, ka tas ir aptuveni 1 300 000 liela zaudējuma. Ventspils attīstības aģentūru 98. Gadā nodibināja pašvaldību un ostas uzņēmumi, tādi kā Ventspils nafta, Ventbunkers, Kālija parks, Ventamuņjaks. Biedrībai uzticēja nodarboties ar pilsētas mārketingu. Vēlāk par biedriem kļuva arī Ventspils brīvosta, augstskola un tehnikums un pašvaldības iestādes, kas biedru naudās maksāja 100 000 eiro gadā. Lausties maksāja tieši brīvostas pārvalde, kāds pēdējos 5 gadus ap 113 000 eiro gadā. Brīvostas pārvalde ir konstatējusi, ka šie maksājumi ir bijuši nelikumīgi, ir tikai bijis sākotnējs fakts par iestāšanos, tā bija toreiz neliela. Summa. Audita atklāts, ka 2001. Gadā Lemberga vadītā Ventspils attīstības aģentūra uzaicināja Lemberga vadīto ostu kļūt par aģentūras biedru. Ostas pārvaldnieks Ivans Sarmulis ziņoja, ka jāiemaksā vienreizēja biedra nauda – 35 000 latu jeb 50 000 eiro. Šī summa ietverot dažādus pakalpojumus uz neierobežotu laiku, taču biedra nauda brīvosta turpināja maksāt ik gadu, un tā pieauga 4 reizes. Ostas valde par pārskaitījumiem nemaz nebija lēmusi, izņemot vienu gadu, bet maksājums bija apslēpts vienā no budžeta ailēm. Knapu tagad izmeklē iespējamu izšķērdēšanu lielā apmērā un dienesta stāvokļa ļaunprātīgu izmantošanu. Bijušais ostas pārvaldnieks Sarmulis tagad vada pašvaldības iestādi Ventspils osta. Dienas vidū te durvis ciet un neviens neatsaucas. Sazvanīts Sarmulis lūdz jautājumus atsūtīt e-pastā. Ja ir kaut kāda izmeklēšana, es neesmu viens kursā, bet ja tā ir, es gribētu rakstīt. Tomēr pēc brīža bijušais ostas pārvaldnieks iznāk. Nē, jūs neuzņemiet. Ja jūs gribat man uzņemt, es pēc stundas būšu atpakaļ. Labi. Tad arī uzdosiet. Tad tā pieradums it kā es te kaut kur skrienu. Sarmulis aizsteidzas darīšanās, bet pēc stundas, kā solīts, ir atpakaļ. Viņš stāsta, ka knapi par brīvostas maksājumiem Lemberga vadītajai biedrībai viņam neko nav prasījis. Sarmulim arī nesot nekāda statusa krimināla procesā. Viņš nevarot izskaidrot, kāpēc 2001. Gadā ziņojis, ka maksājums būs vienreizējs. Es to jums nevaru pateikt, jo tas bija atpakaļ, bet principā tas bija tā gada maksājums. Jo principā mēs likām budžetā katru gadu to maksājumu, kas paredzēts attīstības aģentūrai. Sarmulis apgalvo, ka ar aģentūru sadarbojies ikdienas, strādājot pie rūpniecības un citiem projektiem. Mēs redzam, kas notiek tagad ostā, un nebūtu tā rūpniecība, tad Ventspilī būtu ļoti grūti laiki. Tas bija ārkārtīgi pareizs lēmums un laikā realizēts. Jautājums, vai bez Ventspils brīvostas naudas nevarēja pilsētu attīstīt. Mēs zinām, ka liela daļa šīs naudas aizgāja domas priekšsādātājiem Aivaram Lembergam atalgojumā. Par atalgojumu lēma aģentūra. Es negribu komentēt, bet ja jūs domājat, vai Lemberga kungs
nu, teiksim, šo atalgojumu, ka, kā es jūs saprotu, jūs viņu apšaubat, bet tieši Lembergs vadīja visu to darbu. Tieši viņš personīgi kontrolēja, es nedēļām vairākas reizes gāju viņu skaņot visas jautājumus. Līdz nokļūšanai ASV sankciju sarakstā Lembergs algā no Ventspils attīstības aģentūras vien gadā saņēma tuvu 100 000 eiro. Sastapts pirms jaunās grāmatas atvēršanas, viņš apliecina, ka knab atsūtīs biedrībai jautājumus un uz tiem iespēja robežās atbild. Lembergs bijušo ostas pārvaldnieku Sarmoli uzskata par atbildīgu cilvēku, tāpēc pārliecināts, ka viss noticis likumīgi. Biedrība saņem biedru naudas, katru gadu biedrības sapulce tādu orientējušu ciparu noteica biedriem, kas būtu vēlams samaksāt, ņemot vērā gaidāmo darba apjomu un līdzdalību. Savukārt, kā tur iestājās un kas kā lēma par biedru naudām, to jau nelēma biedrība. To jau nelēma brīvostas pārvalde, nevis biedrība. Bet jūs jau bijāt valdes loceklis? Nu, valdes loceklis es biju, jā, bet bija kopā 8 valdes locekļi, jā. Un ja tas budžetā bija paredzēts, un tas budžetā bija paredzēts. Bijušais mērs cenšas iestāstīt, ka brīvosta, maksājot naudu viņa vadītajai biedrībai par mārketinga pakalpojumiem, vēl lēti tikusi cauri. Kuri projekti ir realizējušies, kuri nav realizējušies, tas jau, protams, ir detaļas. Ja šādu veidu projektu virzību pirktu no kārpakalpojumu, ja tad tas maksātu brīvos pārvaldē 1-0 klāt katru gadu. Lai gan tiek pasniegts, ka te ir viss labais, kas noticis Ventspilī, ir minētās aģentūras nopelns, brīvostas pārvalde nav ieguvusi pārliecinošas atskaites par padarīto. Aģentūra ir gadu uz vienas A4 lapas izklāstījusi, kā procentuāli iztērējusi brīvostas naudu. Uzskaitītos darbus brīvosta esot veikusi saviem spēkiem. Kad pārbaudu dokumentus, tad nekādu pakalpojumu nav sniegti. Un līdz ar to visa tā retorika par šīs aģentūras lielajiem nopelniem patiesībā ir tikai sevis attaisnošanai. Pašreizējais Ventspils domas priekšsēdētājs Jānis Vītoliņš uzsver, ka arī valsts pārstāvju ostā budžetu ar maksājumiem Ventspils attīstības aģentūrai vienmēr atbalstījuši. Viņš neatceras, ka būtu bijušas diskusijas par izstāšanos. Grūti saprast, kāda ir šī iesnieguma būtība. Nu, drīzāk to ir inicējis viens cilvēks, kurš visu laiku rakņājas pagātnē un mēģina atrast kādus pārkāpumus viņa prāt. Bet jo viņš nevar atrast neko šodien, jā. Knab par šo februārī sākto kriminālu procesu izmeklēšanas interesēs nekādu informāciju nesniedz.